Re, viss ēters ir te! Tad, kad sāksies haus, mēs palaidīsim jauno vadītāju. Mēs mēģinām savienot šīs lietas, šo trilleru un šodienas politisko kontekstu. Un tas ir tāds Justīnas Kļavas tāds šodienas politiskais pamflets. Izrāde nelabie pēc Dostojevska ir slavenā romāna Velni – dramatizējums. Un šī laika notikuma ir apliecinājums tam, ka cilvēkā mīt nelabais. Tuvojas priekšvēlēšana kampaņa, ja, un ir ļoti bīstami, manuprāt, tie cilvēki, kas ir aizvainoti cilvēki, ambiciozi un aizvainoti, un manuprāt, šis stāsts ir arī par to, kā izvairīties, kā pamanīt tos cilvēkus, kaut vai to pašu lielo tirānu, kas šobrīd vienkārši nekaunīgi ielaužas citā valstī. Katrs skolotājs, kas kopā ar bērniem ieņirts par viņu, kas ieņirts ar bērniem par viņu ģimenes vērtībām, tas ir mūsējais. Izrādes pirmais cēliens aizved 20 gadnieku digdienīgā atmosfērā, vienbaudīšanā un traku idejas spēlēšanā. Un skatītājs kļūst par liecinieku, kāds ārprāts viņu galvās raisās. Viņi diskutē par vienlīdzību, ideālo valsts iekārtu, mazāk aizsargāto sabiedrības grupu tiesībām un savas paudzes pienākumu padarīt pasauli par labāku vietu, kur dzīvot. Priekš manis Pēterim Verhovenskim tā ir viens ir tas ceļš uz to radikālismu, bet otra tēma, ko es savu vakar īstenībā noformulēju, tā ir vara kā narkotika. Nu, burtiski, un tu visu laiku skaties, es varu aiziet vēl tālāk. Un tā ir, tur ir kaut kāds pašapmierinājums, tāds diezgan slimīgs. Un, ka neviens neko nesaka, un viss to pieņem. Un beigās ir diezgan slikti. Katrs prokurors, kas trīs par to, ka viņš nav gan liberāls, ir mūsējies. Un šādi Pēteri ir ļoti daudz. Mēs viņus nepamanām, viņi sēž kaut kur dzīvokļos. Viņi iespējams sākumā mēs viņus pat nepamanām. Bet viņi var pārvērsties par lieliem populistiem, ko mēs arī šobrīd redzam ar Latvijas kontekstā. Šie populisti, kas izmanto attiecīgi savu ietekmi ar ļoti primitīviem veidiem. Nē, tas ir biznesa projekts, ka par visu nākotnē. Pasaules literatūras klasiķa Dostojevska uzrakstītais ir kā šodienas laika zīme. Un katrs var sev jautāt, vai cilvēkam vispār var dot brīvību. Ir jābūt domas brīvībai un visam tam ir jābūt, bet ir jābūt arī kaut kādu saprātu robežām laikam, kas visu satur. Jo tas arī, man liekas, ka ir viens no tāds varētu būt tāds pēcjautājums pēc izrādes. Un kas arī ir mums jautājums, bet arī vispār izrāde, jo nu... Šādā ziņā Pēters izmanto situāciju, kad viņam ir dots vārds, un tad sāks diezgan nevainīgi viss, tas vēprāt aiziet diezgan tālu. Valmieras drāmas teātra iestudējums skatūs telpu un gaismas veidojas Oskars Pauliņš, kostīmas Ilze Vītoliņa, mūziku Edgars Mākenis. Režisora Elmāra Seņkova iestudējuma nelabie pēc Dostojevska pirmizrāde 16. septembrī Valmieras drāmas teātrī. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas.